Jau vairākus gadus Jēkabpilī notiek veselības nedēļa. Šogad tās uzsvars likt uz vienu no izplatītākajām problēmām valstī – insultu. Aktīvs dzīvesveids un fiziskās aktivitātes ir viens no veidiem, kā mazināt insulta risku. Ar saukli pierādi sevi Jēkabpils meža parkā notiek koptreniņi. Vairākos sporta veidos, taiskaitā arī skriešanā. Ja cilvēks nav skrējis vismaz pusgadu un viņš izdomā atsākt skriet, tad lielākai daļai ir jāatsāk šī skriešana ar iešanu, ātru soļošanu, ar mazu skrējieniņu un lēnām nomainam šo skrējienu ar iešanu. Pirms un pēc fiziskām aktivitātēm svarīgi ir iesaldīšanās un atsaldīšanās vingrinājumi. Jāiegaumē, ka fizisko aktivitāšu pamatā ir gūt labsajūtu. Pulsa mērīšana treniņa laikā palīdz kontrolēt savu slodzi, lai nepārslogotu sirds muskuli un nenodarītu savu kaitējumu. Ja ir kompānija, tātad, ja es skrienot brīvi, varu runāt ar otru, elpu neaizrauj, vārdus nevajag aizturēt, brīvi varu izteikt domu, viss kārtība. Ar jūsu pulsu viss ir labi. Ja jūs skrieniet viens, ir iespēja skaitīt alfabētu, dziedāt dziesmiņu klusām pie sevis. Ja jūs to variet darīt bez aizdusas, bez nekā, tas ir jūsu pulss un viss ir kārtībā. Koptreniņā piedalījās vairāk kā 30 interesanti – ģimenes ar bērniem, dažādu vecumu un fiziskās sagatavotības skrējēji. Ik viens guva sev jaunas atziņas, ko pārņemt savā praksē. Es trenējos, vairāk kā pusgadu jau skrienu, pēc 20 gadu atslodas, teiksim, tā jaunībā sportoju, tad es sāku bērni izauguši, gribu pasportot, daudz ko jaunu zināju. Kā vingrot daudz kļūdu. Gribām atsākt skriet, jo tagad ir tiešām labs laiks. Vasara sākas. Īstais laiks, lai atsāktu. Bija interesanti. Es principā gāju ar tādu domu, lai man kāds vismaz iekustina. Un šeit bija diezgan viegli, lai mani to motivētu un paskaidrotu. Un jā, nu, protams, es arī iemācījos kaut kādus dažus vingrinājumus. Man ļoti patika vingrinājumus uz kalna. Jā, tas bija tiešām varši. Tas bija priekš manis kaut kas jauns. Nu, es domāju, ka es to arī izmantošu. Es galvkamā tādā piedalos pirmo reizi. Tikai pozitīvi man tiešām ļoti patika. Un dzirdēju, ka laikam arī būs trešās nodarbības. Tad domāju, ka var apmeklēt. Tiešām ļoti, ļoti pozitīvi. Šobrīd novērojams tautas sporta uzplaukums, kas ļauj atgūt spēkus pēc ikdienas darba slodzes. Turklāt sabiedrībā arvien aktuālāks kļūst veselīgs dzīvesveids. Atpūta brīvā dabā, aktīva atpūta dabā, nu jebkurā gadījumā veicina šo spriedzes noņemšanu, veicina tāpat asinsriti, veicina domāšanu, skābekļa piekļuvi. Katrai nodarbībai jābūt ir plānveidīgai. Tātad jāzina, kas ir sagatavošanās daļā jāizdara, jāzina, kādi vingrinājumi jāizpilda treniņa laikā. Jēkabpils meža parka labie kārtotā infrastruktūra ir piemērota vieta, kur aktīvi pavadīt savu brīvo laiku. Arī sezonas turpinājumā līdz pat 31. augustam ik ceturtdienu te notiks koptreniņi, tai skaitā reize mēnesī skriešanas skola.